Jākārtojās ērtāk. Laimīgi jauno gadu, kamēr viņš tur kārtojās. Pirmā epizode šajā gadā. Jā. Kopā ar... Nu, turpinē, vismaz kaut ko daru šajā. Tehnici Rīhārds. Apsveicam. Toms Prāvnieks. Apsveicam. Kaspars Divinskis. Apsveicam. Čomiņu nobēcēja. Apsveicam. Laimīgi visiem jauno 2023. Gadu. Mēs jau bijām ārā paskriet, mēs jau bijām uz MyFitness aizgājuši pierakstīties abonamentā. Mēs esam čakli jau bijuši. Mēs esam daudz ko paspējuši sastrādāt. Kā tev vispār tehniķi ir sācies jaunais gads? Nu, es piecēlos, aizskrēju līdz lausnamam. Tā ir vienīgā diena gadā, kad viņi ir ciet. Nācās iet uz lido. Lido. Uz līdiņu. Uz līdiņu. Gribējās kā jutām no šodien to lido viņa atskaņas. Vārdu tiešā nozīmē. Jā. Jā. Nu, man prieks, ka tu esi paēdis un visādi savādāk dzīves jaunā gada sākumā. Jā, sagaidīts ir kā? Ejot iekšā, viens jau bļāva manāmi kunga prātā. Inženieri! Inženieris. Nu, jau zinu, kāpēc inženieris. Ir inženieris. Kas ir inženieris, tas ir inženieris. Neko darīt. Jā, bet nu, mēs esam atkal satikušies tādā agrākā rīta stundā. Kāds vēl bišķiņ žāvājās, kādam vēl varbūt kafija mums te prasās. Un es atkal neesmu priecīgs par šo faktu. Protams, no čāli, nu, bet ko darīt? Dzīve ir dzīve, vecīt. Ko padarīt? Ir darba diena pirmām kārtām. Ir nedēļa, sāksies jauns gads, sāksies, ko tiesāks gadu guļot. Tas būtu lieliski. Jā, sāk močīt. Ručināt. Man jau vakar bija darba diena, sev citu, tev nebija darba diena. Man nebija. Man bija vakar jau darba diena. Jā, tev bija jau vakar darba diena. Darba diena, es ceru, šodien ir arī mūsu U20 hokeja izlasē. Jo šodien mēs šeit runāsim par un ap U20 hokeja izlasē. Tehniski viņiem jau... Nē, viņiem ir nākamā diena. Jā, viss kārtībā tās 6 stundas starpā. Jā, viņiem ir jau nākamā diena. Darba diena viņiem ir klāt. Darba diena pēc Latvijas laika 16:30. Tāpēc... Mēs tiekamies tik agri, tāpēc, ka, nu, lai jūs pagūstat redzēt epizodi, ja tehnisi viņu uzkrāmēs uz YouTube-iņu. Saliks mākoņos un tā tālāk, viss kaut kur visās stilīgajās vietās, lai var redzēt un dzirdēt, vai ne? Es domāju, ka šajā gadā, bet neapsoli, solījum tops. Vēl nesoli? Neapsoli, bet solījum tops. Solījum tops. Jāpaskatās ir, vai tā kā mēs augšuplādējam uz Spotify, varbūt tur arī varam ielikt jau video formātā. Spotifyā vidiks var likt? Jā, nu. Okay. Es nezināju. Nice. Un tad tie, kas grib redzēt, nu, ja mēs kaut ko rādam, kaut ko piemēram, jā, viņi klausās Spotifyā, izņemot tie, kas pie stūras, viņi var izvilkt tādu telefonu, uzspiest play, viņi apstīties pilnekrānā, pasīties, par to viņi runā un ielikt atpakaļ kabatā. Zinu, kā YouTube tur jātura. Nu, ja tu neesi prīmīgi. Nu, jā, tu nevar izslēgt telefonu, viņš vēl grib baterijas tūbē, tas jā, tā ir. Ok, labs. Tad to es nobriedzu to izdarīt, jā? Nu, tā kā man būs, es centīšos, bet mēs, bet... Šis vārdu salikums ir tik bieži dzirdēt. Jā, bet vienkārši ir atšķirībā no citiem podcastiem, ja podierakstiem vai kā jūs... Podraidēm, jā. Podraidēm vai kā tu viņu sauc vēl. Mēs ejam gaisā ļoti ātri un efektīvi. Es nepārmetu nevienā brīdī, viss kārtība. Jā, un tāpēc mums ir daudz šorkat, lai jums tas karstais materiāls nonāktu ātri. Jā. Tad mēs varbūt arī ātri ķeramies vērsim pie ragiem. Jā. Nu, tad davai par hoķīt. Kur hoķīt varēs redzēt? Latvija ar Austriju cīnīsies par vietas saglabāšanu. Elites divīzijā, U20. Vēl pēdējās dieniņas var ieķert. GO3 sporta pakar 50% atlaidīt. Reāli, jums ir 5 dienas palikuši. Šī tā akcija līdz 6. janvārim. Tā kā ķeram, skatāmies. Latvijas izlases mača ar Austriju. 2 vai 3. Parunāsim, cik mēs domājam, spēles būs priekšā Latvijai ar Austriju. Toms jau bolats. Un... Es pa kur tu izdomājies, ka viņi 3 spēles spēlēs? Es tev pastāstīšu. Es gribu dzirdēt. Es to ļoti gribu dzirdēt. Bet redzēsim arī 2/4 fināla spēles, abas pusfināla spēles, zelta spēli, bronzas maču. Tā kā jā, U20 hoķīšu čempionātu pašu esencītu GO3 varēs redzēt. Ja? Latvijas spēles TV6 kanālā un pārējās TV3 sporta kanālā. Un ja jūs izmantojat kodiņu jaunie lietotāji, FaceOff 50, 5-0, tā kā rakstītā daļa tā 50, 2 mēnešu atlaidē sporta pakai. Jop, 50% apmērā. Ok, labi, tātad Latvija ir Austrija, spēlē par vietu saglabāšanu Elites divīzijā. Pēdējo reizi mēs tikāmies tieši čempionāta pirmajā dienā, vēl nevienas spēles nebija aizvadīts. Par grupu turnīru.
Latvijas komandai 4 spēlēs, 4 zaudējumi. Mēs te tā kā vilkām uz to, ka tā svarīgākā varētu būt spēle ar Šveici. Tā arī beigu beigās Es vilku palika. Slovākija no paša sākuma. Tu vilku Šveici. Es vilku Šveici, jā. Un principā, ja mēs būtu uzreiz Šveicis, mums nebūtu devis absolūti neko. Kādas mums nebūtu devis neko, ja mums būtu 3 punkti un Šveicē būtu 2 punkti. Pastāst, kāds mums būtu devis absolūti neko. Šveicē? Jā. Viņi jau beigās uzreiz Slovākiju. Ah, pareizi. Nē, pagaidām. No jā, jā, jā. Baram, babam. Bez loģi piekāds. Tu skatījies turnīru? Es skatījos turnīru, bet es Šveicu okay. Slovākijas spēlē vairs nepievērs uzmanību, jo man tur neko nevajadzēja vairāk. Čali, čali. Bet arī tad, nu, bet ko, tad mēs būtu uzvarējuši Slovākiju un arī tas mums neko nebūtu devs pa lielam. Slovākija? Jā. Nu, visticamāk, beigās pēc nebūtu. Tad mēs būtu paņēmuši no Šveicas punktu uzvarējuši Slovākiju, jo projām tā bija galvenā spēle, jo projām bija jāuzvar Slovākiju. Like it or not? Pagaid. Tās situācijas, kā mēs spēlējām ar Šveicu, mums bija jāuzvar Slovākiju tik un tā. Nu labi, pie tās situācijas, kāda beigās bija grupā, bija pilnīgi vienalga, ko mēs tur darījām, mēs būtu palikuši pēdējie, sanāk. Mums bija jāuzvar tad abi divi. Nu tā kā tur grupā savērsās karusels. Nu tu man tur Šveicas laik rādi, pēc Šveica laba komanda. Jā, palika priekšpēdējā vietā grupā. Jā, demonstrēja patiesībā labāk sniegumu nekā Slovākija šajā turnīrā. Kopumā tā varētu teikt, bet... Slovākija ir nestabila komanda salīdzinot ar to. Viņi izšāva labi ar amerikāņiem. Jā, tiešām jā viņi tiešām ir nestabila. Labi, es drīzāk pateiktu, amerikāņi bija sūdīgāk nekā Slovāki bija tik labi. Ja mēs salīdzinām to kopējo turnīru sniegumu, es teiktu, ka Šveice demonstrēja labāku sniegumu, bet okei, okay, nu... Tās pietiekami līdzvērtīgas komandas tur varēja, zin kā, saskaitāmos rēķināt kopā, bet nu, beigās sanāk tas pats. Overall, Bubs bija ļoti laba grupa, ļoti interesanta grupa, kurā spēlēt, kurā cīnīties, vai mēs varētu spēlēt labāk ar Vāciju, who knows, bet turnīrs overall Latvijai. Es varbūt haters un teikt, nu jā, mēs palikām pēdējā vietā, mēs sūdīgi viens punkts tikai izcīnīts, bet es teikšu godīgi, es skatoties uz Latvijas izlases šajā turnīrā, es īstenībā biju gaidījis sliktāku rezultātu nekā Latvija. Demonstrē to spēli, nekā viņi sasniedz šajā turnīrā. Es reāli skatos uz šo turnīru. Protams, tas nav ar tābola filozofijā. Uzvaras nav, punktu nav. Protams, tas ir slikti, tas ir drausmīgi, tas ir briesmīgi, bet no tā ar materiāli, kas bija, te tika izspiest diezgan daudz mēs grupu turnīrā. Nu, ja mēs tā skatāmies, piemēram, ko Čomiņa no BCF domāja, un ja mēs ņemam spēlē, nu, nevis uzvarētājs un zaudētājs, bet ja mēs ņemam kā Totikņam handikaps, vai ne? No 4 spēlēm trijās Latvija pret handikapu uzvarēja. Mēs, tā teiksim, pret handikapu zaudējām tikai mačā ar Slovākiju. Pārējās spēlēs Latvijas handikapu nosec. Divi pusi? Divi. Nu, divi tu viši, jā. Jā, precīzi divi tur bija handis. Ar Šveici, pamatlaiks nešķiet, handikaps tika nosakts. Tur bija arī, tur bija 1,5 handikaps. Ar ASV bija, man liekas, 5, ar Somiju arī bija 5 handikaps. Tos ar rezervīti nosedzām. Tā kā pret handikapu Latvijas izlas 3-1. Zolīti! Zolīdi pret handikapu, nevis pret turnīru tabulu. Bet, nu arī, nu, jo es lasīju mums, man tāds, man draugs Renārs Vitals, hokeji pats, man liekas, spēlē jūt līdzi un arī skatās, klausās mūs laiku pa laikam. Viņš Twitterī ierakstīja, ka izgāšanās. Un man liekas, nu pārgai, nu come on, nu nav izgāšana. Nu tā, nu labi, jā, 4 spēles neviens uzvars, ja mēs tā skatāmies, var teikt, ka izgāšanās. Tas, ko Arts Sābols arī visu laiku saka, ka, nu, nedrīkst tur priecāties par skaistiem zaudējumiem un tā tālāk un joprojām. Bet nu, man tiešām arī piekritīšu tev to, man vispār nelikās izgāšanās, jo man likās, ka mūs teorētiski varētu sagaidīt tas, kas notika ar Austriju otrā grupā, tur pirmajās trīs spēlēs, varbūt ne tik traki, bet zin tur, ja būtu bijis 1-8, 1-9 pret ASV vai Somiju, nu būtu tāds sūdīgi, no salūs nevienā nebūt. Spēlē nesalūs, jā, tas ir jā, fakts, un tad, tas gan jā, nevienā spēlē Latvijas izlases nesalūs ne pret amerikāņiem, kur gan nonāca iedzinējos vispirms un otrajā periodā, turklāt sametos goliņus, un otrajā periodā bija ļoti smags šajā turnīrā, kas bija zināms arī pirms turnīra, ja tu spēlē pret talantīgākām komandām ar lielāku materiālu, labāku materiālu, tas skaidrs, ka viņi to otro periodu dzīs, un patiesībā, ja mēs skatāmies, labi, amerikāņi tur vairāk mēģināja vazāt Latvijas komandu, labi, mēs tur paskatāmies, ja tur atsevišķas epizodes vēl citās spēlēs, bet kopumā, jā, spiediens bija lielāks, bet nebija tā, ka mēs degām tajos otrajos periodos. Mēs viņus izdzīvojām, mēs viņus arī normāli ar savu disciplīnu nospēlējām, atsevišķās spēlēs pat iedavām atpakaļ. Tā kā patiesībā nebija mazām tiešām tik slikti. Protams, uzvaru nav punktu, nav, mēs spēlējām par vietas saglabāšanu. Es tikai gribu pabrīnāt Kasparu. Nu? Tu tam ierīgi izskaties, tādāk mums tev uz karosti jāvad ir. Mēs tev aizvadīsim uz karosti.
Ralfa Bergmanu možu atradīsim. Kā tu man esi ieplānojis debūt līdz karostei? Kas? Kā tu man vestu uz karosti? Kontents. Ļoti vienkārši. Nolikt vienu džeku mašīnu aizmugurā. Un viņš tā kā burkānam pakaļ. Jā. Un viss. Nu, baigi viegli īstenībā. Baigi viegli īstenībā sanāca. Tas varētu, tā varētu nostāt. Tās trīs stundas, viņš tur taču to džeku tur, ne, viņš nezinās, ka viņa mašīna kustās. Bet tam viņš pat nepamanīs, ka viņš ir aizkustējies, ja? Jā. Uzliec vēl uz iPad kaut kādu NFL spēlīt. O, svētdienas vakarā viņu mēs aizvest varam, nezinu, Rumānī kaut vai ātri. Tur vispār nebūtu problēma. Bet labi, vēl viena lieta, starp citu, ko atceries, mēs ar tevi pagājušajā epizodē runājām, mēs tā kā padomājām, nu, ja mēs ņemam vārds ar gaisargu uzbrucēju, ka visdrošāk mēs tā kā jūtamies par Latvijas uzbrukumu līniju, vai ne? Mm-hmm. Pirms čempionāta. Tagad divās spēlēs pēc kārtas mēs palikām uz barankas. Nu jā, nu skaties arī pēc pēdējās spēles, momenti jau nebija sūdīgi, viņi tiešām bija labi, un man liekas, ka Gajāns pēdējā spēlē Slovāku vārdsāks aizdīja vienkārši vienu no savu turnīru labākajām spēlēm, jo neskaidrs. Labi, pret amerikāņiem viņš arī ķēra un viss bija kārtībā, bet pēc tam pret Latviju viņš nespēlē sliktāk, viņš tiešām ļoti labi nospēlē, un viņš vairākās epizodēs izcēla to, ko varbūt nevajadzēja izcelt. Mūs jau kaut neizmanto tās iespējas, kuras vajadzēja izmantot. Bet es arī zinu, kā, nu, tu var teikt, nepaveicās. Es vienmēr esmu teicis, nu, kā, nu, veiksmi, labi, tu liek, vai veiksmi, tev atlic ar ripu veiksmīgi vai neatlic pie tevis, bet ja ripa ir atlikusi pie tevis un tu neiemet, vai ne, tad kaut kāda likumsakarība tam visam apakšā ir. Nu, ja mēs paskatāmies uz spēles laiku, protams, ar atsevišķiem uzbrucējiem, tad tas arī diezgan iespaidīgs spēles laiks Latvijas spēlētājiem. Tam pašam Ločmalim, piemēram, 20 minūtes jāspēlē. Skaidrs, ka līderi spēlē daudz. Tāpēc, ka tas sastāv dziļums jau Latvijai nav tāds. Un, ja mēs paskatāmies aizsargiem, piemēram, top 5-niekā visā turnīrā, top 5-niekā ir trīs Latvijas izlases aizsargi ar lielāko spēles laiku. Vidēji 24 minūtes spēlē. NHL, baby! Tā spēlē top jack NHL. Un, ja mēs skatāmies, kas ir pārējie, kas spēlē ar tādu laiku, un tie ir, nu, grandi, kuriem paredz nākotnē milgus sasniegums. Šimons Nemecs vai ne, un Topijas Vilens, un Slovāki Soma aizsarga, vai ne, Bikselam ir tāds spēles laiks, vai ne, tie ir jack, kurus draftē pirmajā kārtā. Un tagad bija jāuzņemās tiem spēlētēm tādas lomas, un, saprot, lai strādātu uzbrukums, labi, tās bija tās epizodes, kuras neizmantoja, bet arī es teiktu, man vismaz likās, nu, tev visai komandai jāstrādā aizsardzībā šajā turnīrā. Nu, loģiski, tur bija katrā spēlē bija citādāka taktika, nu, niansēs, protams, lai varētu nospēlēt tā, kā nospēlē Latvijas izlases pret lieliem grandiem un nebūtu, kā tu teici, lielās izgāšanās, bet tiešām, lai nostrādātu kā viens motors un aizvadītu līdzvērtīgas spēles, kas arī notika, bet kaut ko tu upurē tajā brīdī un, teiksim, tā disciplīna tev drusku sasientās rokas uzbrukumā. Tas ir, tas vienkārši tā normāli notiek. Tas, kā bija pret Somiju pēdējais periods, vai ne, kā nodeva, piemēram, pret Slovākiju pirmās divas trešdaļas, man likās, ka pēdējā periodā vairs pietrūka jaudzes pret Slovākiem. Slovākiem pirms tam bija brīvdiena, mūs ie džeki šitādā tempā kurināja jau 4 spēles 5 dienās, vai ne, un, nu, turklāt ar visiem pārlidojumiem pirms tam, tas ietekmē noteikti. Man likās, ka trešajā periodā vairs nebija jaudz, tāpēc es domāju, ka šodien mēs redzēsim drusku citādāk Latvijas izlases. Uzbrukumā labi neiemet šajās divās spēlēs vārtus, bet nezinu, tur kaut kāds līkums sakarības drīzāk varētu atrast tajā visā nekā kaut kādu uzbrukumu, nezinu, potenci strūkumu. Tur viss ir kārtībā, es domāju. Tur tie džeki, mēs joprojām paskatāmies sastāvā pēdējā spēlē. Izmēram, ļoti patika pēdējā spēlē ar Cabals uztaisīt triku ar maiņām. Čierakstīja vienu sastāvu iekšā, bet īstenībā viņš... Bet uz ledu tev bija jāstrādā ar cits, jā. Pilnībā cits, jā, jo Vilmans Ločmels Dārziņš bija Dukurs Laviņš Ravīnskis pēdējā, Veckaktiņš, Veinbergs Purmalis, Cūnskis, Rulers, Silkāns, Devils Samīts un Bukards bija kā 13-14 uzbrucē. Nu, labi, mums aizsarga vienkārši pietrūks, Lazarenoks savainos bija. Bet... Miksē, meklē, varie, un zin, kā pretinieku treneris, viņš arī paņēma, viņš tā kā zina Latvijas mājas, Latvijas līderis, ok, viņš zina, tur parasti Laviņš Ločmals Dārziņš, ok, Dukurs Purmals Veinbergs, nu ok, jā. Viņš zina, apmēram, tās mājas, un viņš izlāk to savu papīru, viņš saba, ka nē, šis nav tās mājas, kas spēlē, sasodīs, jāsaka, kaut ko tur ķeksēt, otrs ķeksēt, un tur, kad paskaties to soļu, var redzēt, ka viņi bija nu, tās, nu, fuck, notiek, un ok, viņiem nācās drusku pielāgoties, viņi gribēja kaut ko tur mečot, vai, nu, diez vai Slovāki gribēja mečot, bet vai viņi gribēja izslēgt konkrētas maiņas, viņi to tik vienkārši vairs nevarēja izdarīt. Nu, labi, spēle parādīja, ka Slovākiem ir labāks sastāvs, bet, nu, arī, ja mēs pastāmies tiem pašiem Slovākiem, nu, viņi tas sastāv dziļums ir... Es pat īstumā brīnos, kā Slovāki to ir sasnieguši, ņemot vērā visu viņu krīzi, kas viņiem iepriekš 16. 17. Gadu bija. Tad tie talanti, kas viņiem nāk ārā, tas ir fenomenāli īstenībā. Nu, jā, īpaši tas
Tas nav, nu, tur viens super talents viņiem ir izlīdz, viņiem tiešām ir daudz talentīgi hokejisti. Jā, nu tas pats Honzels, kurš tagad būs pirmajā kārtā nešaubīgi draftā. Jā. Tāpatās arī šitais te Dalibors Dvorskis viņam ir šajā turnīrā arī ļoti labs turnīrs. 17 gadīgs džeks, kurš spēlē otrajā maiņā ar lieliem puikām, vai ne? Un, nu, tā, nu, tie, teiksim, viņiem Ločmeļa komandas biedri spēlē 4. Maiņā ar limitātu spēles laiku. Un tas arī parāda bišķiņ to, ka viņu talants, šī brīža talants ir. It kā Slovākiem bez tam esot drusku bedrīti, un tad atkal esot labi. Nu, mums jau arī tas pats ar aizsargu. Mums tagad ir bedrīte. Būs lielāka izvēle. Nesaka, ka slikti, es vienkārši saku, ka būs lielāka izvēle. No tad arī nebūs tā, ka mums viens aizsargs savainojas, un tagad domāt, bļā, viens, ko mēs tagad darām, tad mums nāk nākamais aizsargs, Lazarenoks tas arī savainojas, un mums piesakam vēl vienu uzbrucēju, mums aizsargu vienkārši vairāk nav. Bišku vēlāk būs vairāk talanta uzbrukumā, es domāju, ka uzbrukumā, bet aizsardzībā. Nu, uzbrukumā jau var nebūs nekādas problēmas. Labi, tagad spēles ar Austriju, kā minimums divas. To es nenormāli pārliecināts, ka mēs visu izdarīsim divās spēlēs, vai ne? Nu, es esmu vairāk kā pārliecināts. Es gan ziņas nepaņēmu ceturtdien, nu, tā kā tu pamanies, tam var samainīt, ka man ir otrdien. Tā kā es esmu pietiekami piesardzīgs, bet... bet tu taču paspēji arī uz ziņām, hokejs sākās. Ja tur ir overtimes un jārisina jautājums. Tur taču 3,5 stundas tāpat tas nenotiek. Hokejs ar overtime? Pagaid, viņi spēlēt līdz golam. Bet pagaid, tev ir... Vai līdz bulīšā. Bet tev iedo... Es neesmu apskaties, kāds ir tajā pēdējā spēle overtimes. Man liekas, ka viņam pilnais ir. A, nē, nevar būt pilnēs, ka nākamās spēles. Nevar būt, ka nākamās spēles. Jo, bet pat arī visu to tev var sanākt klāt pat veselu stundu mierīgi. Jo tev ir 10 minūšu overtimes, tev ir pārmetieni iemetieni, tev ir bulīšu sērija, tur daudz sanāk. Īpaši, ja tā spēle nav ātra, daudz pauzēm. Nē, nu tev redz, var izvilkt līdz 3,5 stundām, bet nu kāda iespēja? Nē, un tad skrien lai tā, ko es ziņā stāstīšu. Ledus hokejs! Tad uz visu 4 minūtes nomāc pa ledus hokeju. Nē, labi, bet kāpēc tu esi tik pārliecināts? Kāpēc tu esi tik pārliecināts? Nu, kas rada to, ka viss pa čotka? No tās Austrijas tur vispār nevēl nekā nav. Zinu, aizirījos tagad no tā, ka tu gribi trešo spēli. Ne, es nesaku, es gribu trešo spēli, es vienkārši. Nu, es teiksim, kā, par ko man ir bažas? Es esmu nedaudz nobažījies pirms šīm divām spēlēm. Par ko tieši? Par Patriku Bērziņu vai... neteču. Vispār par Patriku Bērziņu man arī ir bažas. Jo? Zini, kāpēc? Statistika viņam ir labi, viņš spēlē daudz, daudz labāk aizbīgais, ka viņš spēlēs. Bet pie tām ielaistajām ripām, nu, labi, tā ir konkrēti viena epizode, kas man nepatīk. Kas man tās liekas, nu, man negribētos, lai tas ir, ko vārtsargs dara vārtos. Visticamāk, ka tas nav pareizi arī, ko es domāju. Es tagad nepateikšu. Man liekas, tā bija spēle pret Somiju. Man liekas, tas bija viens no vārdu guvumiem, ko Somi guva, jā. Kur bija no distances metiens, un viņi, nu, bija trafiks priekšā, un viņš meklēja to ripu, kas it kā nav slikti, bet viņš... Nu viņš nokļūdījās ar pozīciju. Viņš pozīciju, tā. Bet tā ir tiešām, nu, vienīgā, nu, kas tā kā nepatika, bet, nu, nepatika tā riktīgi, līdz kalam man nepatika, man patiešām līdz kalam. Nē, tā bija ļoti muļķīga situācija, protams, 20 hokejs, jā. Te jaunieši pieļā kļūzes, te bet viņi nepar, ir vairāk, ne par to ir mana baža, ne par to ir jā, mana baža. Okay. Man vienkārši liekas, ka, ko tu man pirms turnīru, tu man teici, ka austrieši ir ļoti daudz kopā spēlēši, austrieši ir tiešām, ja kāds ir gatavojies turnīram, tad tā ir Austrijas izlase, kas ir gatavojies turnīram. Vai to varēja redzēt grupa turnīrā? Ja to varēja redzēt grupa turnīrā, tad Austrija nenormāli stūdīgi ir gatavojusies turnīram. Jo cik bija 0-11, 0-9 un 0-11, ja es nemaldos, bija pirmo 3 spēlēs. Viņi ir ielaiduši 35 vārtus 4 spēlēs. Iemetuši jā. Divus īsumā. Tāpēc es domāju, cik tā kā nopietni vispār var vērtēt tās trīs spēles Austrijai. Pret Vāciju skaidrs, viņi sitās mēģināja. Tur arī zaudēja 2-4, bet nu vienalga Vācija bija labāk tajā spēlē. Tur nav tā, ka bija tas gadījums, kad Austrija zaudēja, lai gan likās, ka Austrija varēja uzvarēt. Ne, tur Austrija tāpat visu laiku skrēja pakaļ Vācijai, Vācija bija labāk tajā spēlē. Es vienkārši domāju, vai Austrijas tas treneru korpus, un viņi vispār, paskatoties, ok, mums ir šitie jaunieši, mums pretī stāsies tie jaunieši. Būsim reāli, mēs katrā spēlē par uzvaru necīnīsimies. Varbūt, ka viņi ir tiešām ļoti mērtiecīgi gatavojušies tieši šīm spēlēm, kas tagad būs. Es nezinu, kur... nu ko tieši tu var sagatavot? Ne, es arī nezinu. Nu, man es, vismaz... es vienkārši par to esmu nedaudz nobežījies. Par to esmu nobežījies. Pieši dzirdēs to arī elites čempionātos pieaugušo sportā. Nu, tagad arī juniores. Es vienkārši domāju, ko tieši tu tādu vari tur sagatavot? Nu, o, ja mēs gatavosimies tām divām spēlēm, tāpēc mēs šitien ierīsim ar 11 goliem, aiziesim uz ģērbtēm, mēs būsim piekauti Moškvils zingā viens otram pa mūtu ušausim, lai vēl sūdīgi, un pēc tam mēs atjaunosimies un kāpsim kalnā. Es
tieši nezinu, ko tieši tādu var sagatavot. Labi, tu vari it kā netērēt daudz laika gatavojoties. Es nezinu, kā treneris. Es tāpēc gribēju paprasīt, tev ir vēl tā tur vaļā, kur ir spēles laika ilgākie. Jā. Tur austrieši ir vispār kāds topā? Tūlīt austrieši ir 17. Ah, ne, šis ir face-off, sorry. Šis ir face-off, starp citu. Spēles laika ziņā, nu, kur Vincents Rorers spēlē 22 minūtes. Tas ir uzbrucējs, starp citu. Tas ir diezgan liels spēles laiks. Tas ir ļoti liels spēles laiks uzbrucējiem. Aizsargs, ka 20 minūtes Reimbachers spēlē, vai ne? Kur austriets arī Sablatings arī spēlē, vai ne? Tur 20 minūtes nospēles, kur arī... Nu, viņiem ir top 30-iekā. Ir daudz spēlētāji, un reku Lošam līmī 19 minūtes, un reku Blakus ir arī Šercers, arī viņam arī 19 minūtes. Okay. Nu, viņiem ir savas spēlētāji, kas spēlē, skaits, ka viņiem ir tā resursa arī jau nav tāda. Aizsargu viņiem nespēlē tik daudz kā Latvijas aizsargu, tas gan. Varētu. Jā, nē, nu, protams, jo mums ir izteikti. Nu, jo mums tik daudz. Bet tu tic man, šodien spēlēs mūsē aizsargu vairāk, trešā pāra aizsargu. Viņi spēlēs vairāk nekā pirmajās spēlēs, teiksim, gan par to pašu Slovākiju vai Šveici vai pret lieliem grandiem. Šie spēlēs tad, vairāk. Nu, tās lietas, kas dar man bažīgi, ir tas, ka austrieši viņiem bija tas ilgais sagatavošanās posms. Tas, ka viņi izskatījās tik nenormāli bēdīgi tajās trijās spēlēs, pret Vāciju kaut ko tur spirinājās un mēģināja. Tas, ka viņi pirms turnīra viņi uzvarēja kādā no pārbaudes spēlēm. Mm-hmm. Šeit viņi uzvarēja. Vēl kas man darbažīgi. Vasarā mēs arī ar austriešiem tikāmies pārbaudes spēlē. Tur mūsu 20 izlases zaudēja. Ok, zinu, tom tu man izstāstīji. Tā bija spēle, kur mēs tur pēc 40 stundu lidojumu bez saviem ekipējumu spēlējām pret Austriju. Bet stils, zin kā, nu tie Austrija... Bez miega tika gulēt. Bez miega arī galā. Lido lidmašīnās laika. Hokeja spēle tika aizvarīt, un Latvija tajā hokeja spēlē zaudēja. Labi. Un arī tas, nu, tas, ko man patīk darīt jauniešu čempionātēs, pastīties uz papīru, kas ir tie lielākie prospekti, kas ir lielākie talanti, kam tur Ziemeļamerikas hokeja eksperti paredz kaut kādu nākotu NHL. Spicākais džeks uz ledus būs austriets, jau tevis pieminētājs aizsargs Reinbachers. Tās ir tās lietas, kas dara mani bažīgi, tāpēc es neesmu tik super pārliecināts, ka mēs te paņemsim un ar ceļu rulli pārrulēsim pāri Austrijas U20 izlasēm. Man, piemēram, liekas, skatoties uz Austrijas komandas spēli grupu turnīrā, tik, cik man ir izdevā, es neesmu gudvārds pateic, pilnu spēli nosities nevien, tāpēc, ka baigi grūti noskatīties, ka tur met 11 gols, man kurš baigi neinteresē. Bet foniņā visu laiku man gāja tās spēles. Un tik, cik izdevās viņas redzēt, tad man vismaz izskatās, ka Austrijas raksturs ir tā kā, nu, viņi kalnos droši vien ir uzkāpuši kādreiz, nu, kā jau Austrijā, un tad palēduši akmeni, un tad vienkārši noripo lejā. Un tiklīdz kaut kas neiet, tā viņu raksturs iznīcinās. Un vienkārši arī tu pat vari miksēt tās mājas, likt līdzīgās, lai mēs redzam, tur atsevišķiem spēlētājiem ir ar spēles laiku viss kārtībā. Bet, nu, tā nav rakstura komanda. Latvija ir rakstura komanda. Un patiesībā vienkārši šie komandi ir jānospiež pretiniekus jau no pirmā brīža. Vai es uzskatu, ka Latvijas izlases sastāvs ir talentīgāks kā Austrijas sastāvs? Jā, es uzskatu, ka Latvijas izlases sastāvs ir talentīgāks, ja mēs overall skatāmies. Ja, pilnīgi noteikti. Sastāv, pilnīgi noteikti mēs skatāmies. Arī atsevišķi individuāli spēlētāji mēs skatāmies, vai Latvijas izlases, nezinu. Nu, es teiktu, ka Reinbachers ir talentīgāks. Nu, viens spēlētājs. Mums ir Veimbergs, mums ir vai ne, tas pats Ločmēls, vai ne, Laviņš ar savu enerģiju. Tas ir viens stāsts, un viņam arī talanti netrūkst, vai ne. Bet darba spējas viņam ir lielas, tāpat mums ir tie pārējie NHL3 draftētie spēlētāji un tā tālāk. Bet mums tas sastāvs ir talentīgs. Viņš ir talentīgāks noteikti nekā Austrijas komandai. Un darba spējas, es lieku, Latvijas izlasē priekšrokšajā ziņā, nu, disciplīna priekšrokšajā ziņā, raksturs priekšroka. Trener korpus viennozīmīgi priekšroka Latvijas komandai. Man ir grūti atrast arguments, kas tad ir Austrijas komandas ieroči, ar ko viņi plāno apspēlēt Latviju. Visur pieminētais veiksmes faktors. Var jau būt. Divas spēles veiksmes faktors var nostrādāt. Bet te ir tāda labā lieta, ka te ir sērija. Pat, ja mēs vienā spēlē aizķeramies un zaudējam, es neticu, ka tā notiks. Bet es neticu, ka Austrija uzvarēja divas spēles. Austrija var vienā spēlē, es nezinu, ja tur bēzņem sliktā diena ir vai kaut kas tamlīdzīgs. Nu, neķerās. Nu, iesākam spēle ar 0-3, mēs mēģinām dzīties pakaļ, nepagūstam izdarīt to. Lai gan arī es neticu, ka mēs nevienās... Es teikšu tā, abās spēlēs mēs gūsim vismaz 4 vārdus. Abās spēlēs. Abas spēles notiks tur, kur Austrija spēlē grupu turnīru, vai ne? Nu, es ka jā. Tu šorīt es vēl neesmu sazinājies vēl ar cienītājiem. Ne, tu šorīt atsūtīji man Gustavu. Jā, interviju atsūtīju. Tu viņu noklausījies pats vai ne? Es pats vēl neesmu noklausījies, nē.
Noklausījos? Jā, es noklausījos, ieliku ziņās arī 900 sekundēs. Malas. Tāpēc es vienkārši uzreiz aizsūtījos. Uzreiz. Paldies, paldies, paldies. Bija uzreiz saturs, ko 900 sekundēs rādīt vairāk. Extra catch. Bet viena lieta, ko Gustavs pateica. Ledus sūdīgs. Pie ledus būs jāpierod. Es Kanādā! Kanādā ledus sūdīgs! Kapteiņa vārdi! Nav mani vārdi! Kapteiņa vārdi! Sūdīgi, viņš to teica. Viņš teica, ka pie ledus būs jāpierod. Austriešus tā ledus ir spēlējuši jau. Dabūjuši pa pakaļ. Tāpēc viņš pazaudēja tās spēles. Vot nabagi, vai ne? Un tie meistrīgi, talantīgie spēlētāji apspēlēja viņus uz tā ledus. Vēl zin, kas man liekas, tas ir, es vienkārši spekulēju. Es savā galvā izdomājos, ka austrieši tiešām bija norakstījuši visu grupu turnīru un mūsu uzdevums. Ir noturēties elitē. Jā. Mēs turamies par katru dzīvību. Kamēr mūsu komandai, un es domāju, ka tā ir daudz labāk un tas ir daudz pareizāk jauniešu sportā. Mēs ejam un katrā spēlē daram tik, cik mēs varam izdarīt un mēs iestāstam un mēģinam noticēt, mēs mēģinam uzvarēt katru spēli. Bet es neesmu pārliecināts, vai tas atmaksāsies. Man liekas, ka var būt kaut kur psiholoģiski paši Džeki sev tagad ir uzlikuši diezgan lielu spiedienu un diezgan ļoti pārdzīvo arī par to, ka numur viens nav izdevies iekļūt ceturtdaļfinālā. Ka viņi, man liekas, Latvijas izlases spēlētāji paši bija noticējuši tam, ka viņi to izdevies un viņi var to izdarīt. Noteikti, protams, tas bija iesēts galvās jau. Jā, tas bija iekšā galvās. Un es nezinu, cik veiksmīgi izdosies tik galā ar to, ka tas nav izdarīts. Vai zini, nu, atceries, ka tu jaunības maksimālisms, nu, kad visu vai neko, tagad vai nekādi. Jā, Andris kaut kur uzpeldēja atkal tā bilde ar Andru Biedriņu trīs dienas pirms Eiropas čempionāta sākuma, kur viņš viesnīcā ir parvijies. Skaistā Latvijas sporta. Es nezinu, nu, es atkal skatos uz to tā, nu labi Džekiem ir sūdīgi, jā, netikt tur, kur bija plānots, kur bija cerēts tikt, ko varēja izdarīt, droši vien pēc tā snieguma, ko mēs redzējām, bet... Man liekas, ka tieši tagad būs tas sakodiens, un nu, tad mēs tūtā šitos džekus iznesīsim, mēs parādīsim, ka mēs šeit piederam. Nu, es domāju, vai tur nav vienkārši tas... Man liekas, es ceru, ka tur ir kāds, kas pasaka. Kaut vai tas pats Garus, vai ne? Vai kāds, kas viņam pasaka, Džeki? Nekas, jūs esat malači. Malači. Domāju, ka tur ārts ļaujuši tā izrunāties. Es domāju, ka neļauj, bet man liekas, ka vajag. Uzvanīsim mēģam, uzprasīsim, ko viņš domā par situāciju. Man vienkārši liekas, ka vajag. Džeki, nesanāca tas mēģis, bet nekad vēl jau vēl šitos nolaužam, parādam, ka mēs te piedaram un viņi nē. Nē, tic man, ārts prot apstrādā cilvēks. Viņš ir skarps, viņš ir prasīgs, bet viņš tā, uz šitām situācijām viņš apstrādās tos cilvēks. Un man jau liekas arī, kas ir svarīgi, nu, šitā izlase, kā viņi tic trenerim. Nu, kā viņi tic trenerim. Viņiem ir treners priekšā, kurš ir strādājis ar lielajiem dūžiem. Nu, ja mēs tā salīdzinām, viņš strādājis ar lielām komandām. Viņi tic viņam. Viņi sitās un... Vai jautājums, vai viņi visu var izpildīt to, ko treneris ir paprasījis, tas ir cits stāsts, bet principā tas, ko viņi dara, tas ir nu, liels solis uz priekšu, tā katra spēle mentāli, man liekas, ideāli šis sastāvs strādā kopā treneris ar spēlētājiem. Tāpēc es neredzu bažas tajā, ka viņi varētu sadegt jau pirms šīm spēlēm, ka bļājums mēs netikām tur iekšā. Taču bija jaunais gads pavidu, jauns gads, jauns hokejs sācies, viss aizmirst iepriekšējo. Cerēsim, es vienkārši tiešām... Ir brīvas dienas beidzot, padomā, viņi spēlē 4 spēles 5 dienās. Tagad viņas mums dabūja pāris brīvdienas padzīvot. Kur bija pārbrauciens? Nu, labi, pāris ar 2 stundas kaut kāds jābrauc ir. Bet, nu, okay. Es vienkārši, visu, ko es saku, ir, ka mans tā kā satraukuma rādītājs 10 baļu skalā ir 7. Es teikšu tā. Cik satraucies esi tu 10 baļu skalā? Es pateikšu, cik tas satraucies. Pirmais periods Latvija 2-0 vadībā, tieši tik es satraucies pirms šīs. Kas bankā, jā. Nu, uzreiz diviem goliem ieliks iekšā. Tad, ja mēs pirmajā iznesīsim tos austriešus, tas būs bišķi, nu, tā kā par otro spēli drusiņ tāds tramīgāks, jā, jo pirmajā iznesīs viņus. Bet visā citā, es nejūtos bažīgs pirms šīm spēlēm vispār un nekādīgi. Es sāku, man bija grūti atrast tos argumentus, kas varētu strādāt par labu Austrijai. Nu, es nezinu, man joprojām nav viņi to argumentu. Lieciet galdā, rakstiet komentārus, nelabāk nerakstiet. Nelabāk rakstiet komentārus, labāk rakstiet. Saka, komunicēt vajag vairāk un vairāk. Grupa turnīrā Austrijas izlases spēlēs tos argumentus, man liekas, ir nereāli atrast. Bet arī pret Vāciju, nu ko viņi izdarīja pret Vāciju pa lielam? Tā bija kā tā viņu kaimiņi johaidīja, nu viņiem taču tur kaut ko vajadzēja parādīt. Labi, viņi nezaudēja tur ar mīnus 20 goliem, bet viņi nospēlēja ar mīnus 2, nu 2 beigās. 2-4 zaudēja. 2-4 vai ne, viņi zaudēja, bet jautājums vai vācieši pēc spēles vispār kāds pateica, ka viņi nu tā kā bija bažījušies par uzvaru, es domāju, ka nē. Es arī domāju, ka nē. Nē, nē. Tā, pagad zinu atvērt vēlreiz to status vaļās. Tu biji apskatījies viņus iepriekš. Austrijā, Germanī. Ai, nu jā.
jo vācieši jau to spēli kontrolē visu laiku. Jā, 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 jā. Tad, nu, ja viņam bija 4-1, viņam bija 3-0 un 4-1 vadībā, nu viņš kontrolē to spēli. Austrija bullīt gan tur neiemet vienā brīdī, bet okay, dzīves sīkuma. Kad? Jā. Vāc, nē, kur man palika tagad tas? Es tehniķis tev tu pārsūtīšu vienu vidi, ko es ceru, ka tu varēsi uzlikt. Gamēr sūtu tehniķiem vidi, kas var pastāstīt, kādi Malic. Pie čomiņiem ir koeficenti uz Latvijas-Austrijas pirmo spēli. 1,24. Latvijas uzvar 8,65. Austrijas uzvar un niči 6,9. Un ko tu liec? Mani investīcija kādien? Yes! Austrija. Es gribu, ja man ir jāliek investīciju uz šo spēli, es teicu godīgi. Tad es lieku handicap un es lieku Austriju plus 2,5. Šajā spēlē tad 1,87 koeficients. Investori investīcija ir Austrija plus 2,5. Tālāk. Mm-hmm. Ļoti ceru. Es tev divas atsūties, tā, tas pirmais ir svarīgāks, otrs tīri emocionālajiem pacēlumam. Bet Austrijai šitā ir viņiem par tādiem, vasarā viņiem tā, ko Kaspers spēlēja U20 čempi. Arī tā baigā tolku nebija, jo jāja visiem pēc kārtas diezgan. Nu, bet es saku, viens spēlē, nu ko tev viens spēlētājs hokeja mačā izdarīs? Ja tas ir vārdsargs, tad tas arī tā patās tev spēle neizvilks. Tur ir saviem apstākļiem jābūt, lai tas varētu ar to izdarīt. Vai grūti, vai grūti. Tā, ko mums Austrija izdarīja vasaras čempionātā. Ko vasarā? Jā, jā. Tad neko viņi neizdarīja. Ko es tos rezultātus. Nu, tie rezultāti vasarā nebija tik skarbi kā tagad. Bija 2-3 pret Šveici, 0-7 ASV, 0-6 Zviedrija un 2-4 Vācijai. Bet, jā. Nu, ideja, same shit, bet nebija 0-1. Bet Indomestē turnērā nepiedalījās tā īsti. Nu, palielam. Viņi, bet tur daudz to, īpaši šādas komandas kā Latvija vai Austrija to varēja uztaisīt kā gatavošanos šim turnīram. Reiks, skaidrs šis moments. Šis arī būtu tik skaidrs zem kājām. Atpakaļ. Neiemet. Es vienkārši skatījos šito živītē, kā sāku, man likās, bāc, tik skaists moments. Nu tā, ka tu izvelc atpakaļ, bet Voročiks neuzrāvās līdz galam. Man likās, šis bija skaists. Šis varēja būt skaists par Slovāku. Starp citu, bļāviens, tu redzēji tos kājsargus Slovāku Voročikam? Tie zaļā krāsā kājsargi. Man liekas, ka ja man būtu jātais vārds ar kājsargu topsā, tie būtu vieno no pretīgākajiem kājsargiem, kāds es redzēju. Atkal, jā, zaļā krāsa, es zinu, ka tev ļoti patīk, bet man šitie kājsargi nepatīk. Man atkal liekas, ka tev tieši zaļā krāsa nenormāli nepatīk. Tad, jo tev jā, bija, jo es skatos. Minnesota smukā. Nu, es saku, man jau nepatīk. Nē, es tāpēc. Es skatos šeit, tu visu to smuku tādu. Man kāzās galvenā krāsa bija zaļā. Man patīk zaļā krāsa, man reāli patīk zaļā krāsa, bet šie kājsargi izstās briesmīgi, tīpaši kombinācija. Nu, tu zini, ka tā. Kombinācija ar izlases krēklu, jā, nav labi. Bet, Un pats prikolīgākais bija tas, ka ielika IHF iekšā salīdzinājumu. Tas bija fenomenāls ar Arkādijiem aizsūtīju uzreiz. Saka, Arkādija, kas notiek ar cilvēkiem? Un tur bija salīdzināts tā. Bet Tom, tu zini, ka zaļā krāsa ir in. Manīlēns, tā kā dukuriem arī uz zaļā jā, Latvijas izlases, ka brāstu prastu. Nē, vienkārši hot Zelenskis, hot. Ok. Eka viņi salīdzina Keidan Mberko un Adam Gajan formsarbs. Mberko zilis sarkans balts ASV izlas viss skaist. Gajan zilos ieliek. Kuram ir skaistāks formsarbs? Turpat nav jautājumu, kuram ir skaistāks. Tāpat es zinu, ka skaistākais formsarbs ir Šveicis izlas vārdsargi. Viņam Alpu kalni tur viss smuki pasūtīs un redzēt. Bagātnieki. Un reku skaistie momenti. Šo es gribēju vienkārši parādīt, ka nu, vārds, vienkārši ka vārdsargs ir laukuma spēlētājs. Tas ir, un zinu, ka Račīs ir. Es vienkārši ierauzīšu to Twitteri, es nevarēju palaist garām paskaties. Nu, viņš viņu sīta, un tad ja parāda, kas notika, bet nekas nav noticis. O, šis mums mīļākais moments ir. Nice, ne? Es vienkārši ierauzīju, es domāju, ka šo ir jāpadalās. Pagaidi, tas bija baigs. Kāpēc. Tas nebija arī Arčiks? Man liekas, ka jā. Viņš jau bija duls. Viņš jau bija duls, viņam bija kaut kāds šis auguma parametri, zināk, viņš deva iekšās normāli. Bet, jā. Man bija divi TikTok, kurus nesaglabāju laikam. Malec. No NHL viens, ka pat tiesnes uzšāva un vārds bija iekšā. Tā laika pa laikam notiek. Jā. Jā. Un viens bija, ka ķipa... Kur tiesnes smet ārā spēlētā? Nē, ka ķipa šāva tā kā uz labo pustu tāpīja pa tiesnesim, tā atstās, nu viņa pa kuņu trāpīja, šāja viņa atcitās un iegāja vārtiņos iekšā.
Es gal, to mēs tev Instagram vēlēsim. Un otrs bija... Un otrs bija... Es neatceros, kas tur bija, bet ķipa vārds noķēra ripu. Čels ar rociņu izņēma ārā un no viņa simdiņu un iesīt iekšā. Tās situācijas gribēja. Bet es mēģināšu viņus atrast un varbūt nākamreiz. Es tev vēl vienmēr biju atsūtījis. Es vairs neatceros, ko es tev aizsūtīju. Es gal, šorīt aizsūtīju to mums Instagramā. Tu redzēji to, ko es tev aizsūtīju? Tas bija no entuziasta hokeja līgas. Ah, nē, es neatveru vaļā. Tur, no, kur Džeks paliek viens pret vārtiem aizmet garām. Un, bet to bija, kas to bija nošairojis? To bija, nu, vienkārši tur bija vairāk kā 600 tūkstošu laiku. Tam video, un tad es iedomājos, ka tas ir noteikti visu laiku skatītākais vispār Latvijas hokeja video kāds vien ir. Bet paskatījies šito. Šitas saucās Brian Rust controller has disconnected. Es gribu, kā tiešām NHL čals nostājas uz iemetienu. Skies. Ko tu domāji tajā brīdī? Kas tev notika? Tikaši apstājies, tas tā kā, zini, mēs apstājās lasīt ziņas un vienkārši diskonektētos no šīs pasaules. Nē, nu es nezinu. Pazis, kā ja, viņu lamā. Tu ir rādījis vēlreiz. Jā, viņš ieņem pozu, viņam varbūt pirdienas uznāca, bet viņš zinkā, nu negrib nopirsties, viņš sabiedriskā vietā un viņš tā kā iefrīzoja. Šitie te džeki, kuriem smird ekipa, jums pa gabalu viņu uztraucās pa pirdienu laukumā. Wow! Tu pats ņēmi intervijas no viņiem, tur viens otrs soda pamatīgi. Jā. jā, tad pauz, jā, īpaši vārdsargi. Un sarežģītāk ir pēc back-to-back spēlēm. tad ir vēl sliktāk. Viena lieta, jā. Kas man noteikti nepietrūkst manā dzīvē. back-to-back. Jau labi, bet par ceturtdaļu finālu. Jā, ceturtdaļu finālu. Tu jāsteidzās? Dā, vienkārši, nu zin kā, laiks iet uz priekšu un lai ātrāk epizode nonāk pie cilvēkiem. Nu, es teiktu, ka labākais ceturtdaļu fināls ir. Jā, man ir darbs, man jāsteidzās. Somijas Viedrija. Yeah. Es nezinu, kāpēc koeficenti ir tik līdzīgi. Jo man liekas, ka Zviedri ir krietni labāki. Zviedri var neko tādu neparādījuši kopā turnīrā. Ja tev liekas, ka straglo Somi... Jā. Tad, man vienkārši tiešām... Nu, labi, es Somas esmu redzējis, ka vienkārši daudz vairāk nekā Zviedrus. Bet, jā, Somi nav pārliecinājuši. Somi nav pārliecinājuši. Jā. Nu, Zviedri uzvarēja Čehiju, un Čehija, man liekas, ir labi vienkārši. Nē, Čehija ir labi, jā, ja viņi jau vasarā gatavojās arī šim turnīram, viņi bija jaunāks sastāvs. Es esmu diezgan pārsteigts, ka Zviedriem ir 2,4 ir uz Zviedriju koeficients un 2,55 uz Somiju. Zin kā, te spēlē loma tas, ka tā ir Zviedrija un Somija. Nu, droši vien, droši vien zin kā, tas nav vienkārši hokeja mači, tas ir U20. Atradu. Tas, kas man likās pirms turnīra, nu, es teicu, ka Zviedriem uzbrukums, nu, kas, bet uzbrukums viņiem ir labs. Vienu arī piemet pret Vāciju. Kur sūdīgi? Vārts ar galīgi nekādu. Man liekas, ka viņa varočiks ir labākais visā turnīrā. Zviedriem? Jā. Šis ir tas gols. A? Uuuu, nice. Labs, tik labs moments. Nesen 4 gadu apritēju šim vārtu gūmā. Crazy. nu, jā, ne, zin kā, par vārtsargiem runājot, nu, piemēram, Tas ir tas pats stāsts, piemēram, amerikāņiem. Man ir grūti noticēt, ka viņi ar 17 gadiem izcīnīja titulu. Man liekas, ka viņi ar Augustīno 17 gadiem. Nevar izcīnīt titulu. Es domāju, ka viņi nevar izcīnīt titulu ar viņu. Nu, Kanādai arī, jau nu, pa lielam. Nu, viņam nav. Nu, ja nonāk spēle, tipa, kuras komandas vārdsargs būs labāks, Kanāda vienkārši nevar... Nu, viņi nevar nomečoties. Jā. Bet šis arī interesanti, ka šajā turnīrā mums nav tādu vārdsargu. Nav, mēs tur jau pateikt, tā lieta. Amerikāņiem nav, vai ne? Labi, mēs paskatāmies Slovākiem Gajans. Bet viņš nebija plānots, ka viņš šādi spēlēs. Viņš neviens jau negaidīja, ka viņš spēlēs. Viņam tagad būs jāstāv uz galvas pret Kanādu. Latvijā Bērziņš arī pielicis, rīktīgi pielicis, mēs negaidījām. Bet tas nav grādiem. Kurš ir labākais vārdsargs pagaidām? Nu, liekas, ka Zviedriem ar beigās ir. Somiņiem arī nav tā, ka viņiem būtu grandi kaut kādur, vai ne? Čehi? Bet nav. Nu, nav tā, ka tu skaties, jā, šis ir gada vārdsargs. Tā kā tur būs interesanti paskatīties, kuram beigās iedos to balviņu. Es domāju, ka zelta medaļas vārdsargam vienkārši iedos. Nē, es nezinu, kanādieši, nu, varbūt, nu, kanādieši vinēs zelta, tur es nezinu, kam jānotiek ir. Jā, man pat īstenībā liekas labi, ka Kanāda pakrit pirmie, nu, no Kanādas perspektīvas. Nu, grupa turnīra, patiesībā sanāk viņiem ļoti veiksmīgi pat, jā. Liekas. Nu, viņi, jā, nu, arī tas, ka viņi zaudēja pirmajā spēlē, jā. Mēs bedārts divās spēlēs, 6+8. Bļēns, vai tas ir sviestīgi? 6+, divās spēlēs. Tas ir sviestīgi. Bet dārts izmai iet uz rekordiem. Labi, spēju skaits ir arī vairāk, bet nu, tajā pašā laikā. Bet Konors, bet dārts ir kosmonauts kaut kāds. 18 punkti 4 spēlēs un pilnīgs nonsens.
Viņam VHL, ja viņš šādi turpina šo sezonu, piemēram, VHL, 28 spēlēs, 64, 140 punktiem dabūt sezonā. Starp citu, palabo man, ja es kļūdos, pēdējais, pirmais drafta numurs, par kuru nu, mēs tiešām haipojām. Alexis Lafrenier? Čau, healthy scratch. Jā, bet tas ir arī redz stāsts par to, ka patiesībā tev tas negarantē neko, jo tev tā vieta līgā ir jāatrod, un ja mēs skatāmies uz to talantīgo New York Rangers sastāvu, tad mēs skatāmies treneri, kurš prasa. Var teikt, ka Lafreniere nenormāli nenoplauka ar komandu, kur viņš nonāca. Nu, tur pa jā, bet tu esi drafta pirmais numurs, jā, mēs tagad jāsaprot savu lomu komandā. Once in a generation hokeja spēlētājiem. Viņš nesaprot, bet es nezinu, viņam, kā, nu, viņam droši vien ir tas, ka viņš nezina savu lomu komandā, un kas viņš gal galā ir, vai viņš ir playmakers, scorers, vai viņam jāspēlē vai ne trešā maiņa, ko viņš parasti dara, viņš to nevar izdarīt. Viņam tā loma komandai nekāda. Pricī, labi, ok, mēs ātrinojam no tēmas, bet... Bet jāpavīt par to. New Yorkā ir kaut kas ar viņu jādara. AHL nezinu, ir numur viens. Bayfields jau arī bija nosūtīts uz AHL. Otrais numurs tajā gadā, pareizi? Jā. Jā. Viņu arī nosūtīja, lai viņš atgūst savu spēli. Viņu tagad uzsauca apakaļ. Lafreniere! Nu, Džeki Vani, jūs viņu sūtat Zahela, viņš vispār atcerās, kā ir spēlēt, kā nākās, vai arī mainiet viņu projām. Mainiet viņu projām. Prieš kam jums tādi hokejistāki? Tu var dabūt nākotnē, uz nākotni labāk. Kaut ko izbīdīt šādi. Vai arī šī gada komāda, jo jums ir pieteikami pārliecinoši, iemainiet veterānu, ar kuru jūs iesiet pēc titulu. Un tādi pieejam. Es droši vien sliktākais, ko varētu izdarīt, ir krist panikā un aizmainīt viņu pret sviestmaisi. Nu, tas, man liekas, ir sliktākais. Iekšā... Nē, nu, atkarīgs, kāda ir tā sviesta, proti, bet es domāju, ja tā ir vienkārši maizīta ar margarīnu, nē, tad droši vien nevajag. Chicken McNuggets nāk ar komplektu lielo. Dzēriens arī, jā. Nu, lielais. Mērcīts. Nu, protams, iekļauts komplektā divas mērcītes iekļauts. Bet tam ir jābūt labam komplektam. Nu, bet tas ir dienas vienīgā ēdienreiz. Tas ir nevis burgers, kas ir stāvējis divas stundas jau tur un gaidījis, kad tas atnāk. Tas ir tikko salikt kopā burgeris. Un tev pienas pie galdiņa pasaka labu aptīti. Tātad laikam, jā. Bet vienkārši, man liekas, nevajadzētu krist panikā, jo viņam joprojām ir tikai 21 gads. Jā, protams. Pagājušā gada Stanley Cup izcīņā viņam bija labas spēles. Jā. Tā bērnu maiņa New Yorkā brīžiem izskatījās labi. Vai tagad bija ļoti slikts nogriezins viņam? Jā, bija ļoti slikts nogriezins Laferņē, bet pārāk krist panikā varbūt tomēr nevajadzētu. Tagad tas par Laferņē. Bet atgriežoties pie Bedārda. Bļeko, viņš ir labs. Nu, baudz skatīties. Jā, stabils pirmais numurs, draftās ar vispār bez... Es pārspīlēju, vai viņš patiešām šitā pusgada laikā ir palicis nenormāli labāk. Nu, nē, vienkārši viņam jau kuri bija nians. Viņš jau nomainīja, nu, teiksim, tā lomu sev komandā. Viņš jau bija ēnā iepriekšējā turnīrā, ja tur nosacīt ēnā. Nosacīt ēnā, jā. Tā atveram vairāk iepriekšējā turnīra, jo tur galvenais spēlētājs bija Masons McTavish. Jā. Un viņš beigās arī bija galvenais spēlētājs. Viņam ir lielākais saves tajā turnīrā bija tieši Masons McTavisham finālā. Vai ne pats sačakarējās, pats izglāba un beigās ar uzvarēja spēli. Bet Dārs bija otrajā plānā. Viņam bija 8 punkti 7 spēlēs. Un tagad nu, viņš ir galvenais vilcējspēks. Viņam tādam arī tagad bija jābūt. Nu, viņš to spēja arī apliecināt. Atkarīgs, kā mēs skatāmies uz Shane Wright. Nu tā. No viņa pozīcijām. Nu, teorētiski, ja viņš vēl palika ēnu, bet iedomājies, 17-gadīgs čalis uztaisīja, vai ne? Es jau visi runā par viņu, viņš ir samets tik un tik, bet atkal, tagad visi runā par šo, un tagad pastīsimies, cik viņš iemetīs šajās spēlēs, vai ne? Kas būs ceturtdaļa fināls, pusfināls, un gan jau ir fināls, jo no viņa tur gaidīs vairāk. Un kas ir arī par Connor Bedard, bet patiesībā, jā, viņš tagad it kā var teikt pret otrā plāna komandām sasvied tur tos savus megapunktus, vai ne? Bet arī, kad pēdējo reizi kaut kas tāds ir noticis, vai ne? Bet tajā spēlē par Čehiju, ko viņi zaudēja, viņš bija redzamākais čalis laukumā. Neapšaubā, viņš arī savu goliņu iemeta, bet arī tās divcīņas, kurās viņš piedalījās, arī neskatoties uz to, ka viņa augums ir 1,78 m, lai gan arī jāņem vērā, nu hokejs ir mainījies. Un, ja paskatās Amerikas izlases, kas ir augumā īsa, bet paskatāmies uz NHL tendencēm. Nu, nav tā, ka lielos torņus tur tagad ņem. Un arī tie, kas bija uz vietas U18 čempionātā un redzēja U18 izlases ASV, jā, tur ir saucamā pundurzaķi, jā. Patīk, tas nosaugums viņiem. Bet viņiem ir šitādas kājas. Nu, šitādas kājas nepārspīlēt. Viņi tur nāk iekšā, vai ne? Kas? Mārtiņa Karsuma kājas. Nu, tur pat Mārtiņa Saint-Louis kājas tuvumā jau pamazām, vai ne? Un, nu, tiešām, nu, Džeki jau savos 18 ir tā ielikuši kājas. Viņi zina, viņi nebūs nekad gari. Viņi to nevar izdarīt, bet viņi var uzkačāt kājas un tādas, vai ne, tu ielies priekšā, es pārējiem priekšā. Un fiziski. Un Bedards īstenībā arī saka, ka viņš fiziski liekot ļoti labi klāt. Un es pieņemu, ka varbūt tas arī ir tas faktors salīdzinot ar vasaru un šobrīd. Bet labi, tā par ceturtdaļfināliem. Mēs iesākām ar Somiju. Zviedrijas koeficients pateicu. Somi vai Zviedri?
Es saku zviedru. Es lieku tad uz somiem. Okay. Jā, somiņi. Somiņi. Tā otrā šīs dienas spēle. Iziesim tā. Jā, secīgi. Čehija ar Šveici. Čehija favorīti. Čehija ļoti labi. Čehija ir ļoti labi komanda. Jā. Jā. Vai es būšu super pārsteigts, ja Šveici uzvarēs? Es būšu pārsteigts. Es būšu pār... vai super pārsteigts? Nē. Jā, Šveici ir pierādījis. Kevins paši ir labs vārdsargs. Viņam spēle ķerās diezgan labi šajā turnīrā. Tāpatās arī mēs skatāmies, ka Slovākija labu turnīru aizvada. Čehija, tas ir šveicieši aizvada labu turnīru. Tas viņa lielais aizsargs. Biksels. Biksels. Viņam arī labs turnīrs. Jā, labs. Jā, ja viņi uzvara, saka, ka Biksels būs simboliski. Jā, jā viņam vajadzētu būt. Es, ja viņ, ja viņ, es gan nebiros arī Dionīčio, jā, varētu arī. Nu, viņam ir ļoti stabila aizsardzība. Viņam ir vadošie spēlētāji vairākums vai ne. Un... Bet no otras puses viņiem pretī ir Čehi komandi, jā. Čehi bija ļoti labi. Es... Uzvarēja Kanādu un Čehi nospēlēja pamatlaiku. Ja man ir jāliek šajā turnīrā, kurš aiziet tālāk, tad tā ir Čehija šajā ceturtā finālā, bet vai es būšu izbrīnījis, piemēram, pār pagarinājumu? Noteikti nē. Nu, tādā stadijā spēle var nonākt. Bet, zin kā, nu, arī Čehi nokārtos spēle ar savu skaitlisko vairākumu tā kopā, jo viņiem ir... Top četrinieku vairākums. Ir trīs komandas ar lielisku vairākumu. Kanāda, Slovākija, ASV, Čehija. Tās ir trīs super komandas ar ideālu skaitlisko vairākumu. Tāpēc interesanti liekas, tas ir tieši Zviedrijas, Somijas spēle, jo abām komandām ir struggles ar vairākumu, un abām komandām ir struggles šajā ziņā nevienādos sastāvos. Nu, uz Šveici uzvaru pie čomiņiem tiek vērtēta ar koeficientu 5,7. Čehija 1,4. Tālāk, ASV ar Vāciju. Do koeficentu ziņas visgarlaicīgākais ceturtdaļu fināls. Nu, tur jāmeklē līnijas, kā saka. ASV 1,01, Vācija 30 koeficents. Uz Vāciju koeficents ir 30. ASV ir uzņēmus tempu, viņi to pēdējo spēli vinnē pret Somiju, viņiem viss ir kārtībā, viņiem ir normāls handicaps mazākums, ir labs vairākums. Handicaps ir 5. Jā. Ja es tev saku ASV mīnus 5, ko tu ņem? Vācija vai ASV? ASV. Tu domā, ka viņi uzvarēs sāsviedīs. Sāsviedīs. Es saku, pirmām kārtām ir skaitliskais vairākums. Amerikāņiem viņš ir ļoti skaists skaitliskais vairākums. Vācijas skaitliskais mazākums ir katastrofa zemes virsū, pat lielākā Austrijai. Un... Latvija. Kas? Nē. Mazākums. Latvija, trešais labākais mazākums. Jā. Es par vairākumu, es domāju. Par vairākumu, jā, par vairākumu citas tās. Bet arī, izceļam labās lietas, Latvija tikai 9 mazākumu turnīrā. Tikai 9 mazākumu. Mēs zinām, kur ir mūsu bedre, mēs tad viņā nekāpjam iekšā. Ļoti rēti. Atsevišķās epizodēs un tie Nordemiks ir tie uzbrukums. Nu, tur Vācijā es vēl mēs jā. Nekādu variantu. Un tad ir Kanāda, Slovākija. Viņš ir tā kā žēl, ka Slovākija ir uzraujušies uz Kanādu. Vajadzēja vinnēt grupu, viņi varēja to izdarīt. Jā, vajadzēja Šveici vinnēt. Jā. Vajadzēja vinnēt Šveici. Paši nevinējās Šveici. Paši vainīgi. Uz Kanādu 1,04, uz Slovākiju 24. Nu, es neredzu, kā... Lai... Var... Ne, bet, lai... šī varētu būt teorētiski tā spēle, kur iedomājies. Nu, no visiem, kur apsis lielākais varētu būt. Es piemēram, nu Šveici Čehija apsēst nelieka. Nē, nu man liktos, ka Čehu apsēst. Nu Čehi. Nē, vienkārši es tev, ja Kanāda kaut kur aizcerās, tad liekas, ka nu Slovāki ir tas pretinieks, kur teorētiski tu vari atrast individuāli meistarīgus spēlētājus. Tu vari sazīmēt veidus, ka ne jau Slovāki tagad kontrolēs spēli pret Kanādu, vai ne? Bet tu redzi scenāri, kur viņi izmanto divus vairākumus. Kur ņemets uztais reidu, vai ne, kaut kas sanāk, kur pārēd, kur... Nu, tā tu sāc zīmē, tad liekas... Tu sāc zīmē, varočikam atkal aiziet, un Kanādas vārdsargs atkal nenoķer kaut ko, ko vajadzētu noķert, tad liekas, ka šī ir tā spēle, kur varētu būt. Jā, vai ne, mēs runājam par to, ka kanādiešiem jau nav tāds vārdsargs, jā, mums no Slovākiem ir vārdsargs, Slovākiem ir vārdsargs. Pašā laikā mēs skatāmies, jā, nu, Slovākiem skaitliskais vairākums, jā, ir skaitliskais vairākums. Ir jā, ka mēs varam salikt tos plusus un mīnusus un pateikt īstenībā, jā, jo tā būs spēle, kur tiekas divas labākās vairākuma komandas. Slovākiem 44%, kanādiešiem pat vēl lielāks, tas procentiņš ir, nu, tad mazākumā abām komandām ir sūdīgs. Tā īsumā saku. Un Slovākiem nebija tā kā free practice pret Austriju? Jā, free practice. Nu, nebija tā. So, es teiktu, ka šis varētu būt interesants hokeja mačs ar Kanādas uzvaru. Tas ir jāskatās. Un skatāmies, mēs viņu go 3. Jā, tad tieši tā, tieši tā sporta paks. Pats gribēju vienu statikas saili atrast, bet viņu nevar atrast. Nu, bet jā, labi, bet vai tu esi gatavs investēt uz Slovākijas uzvaru? Nē. Flyerīt.
Nē. Nu, galīgi brīvē. Tu biji aizmirst, tu esi atradis ziemas jaku pārcilājot no pagājušā gada piecīti. Nu, tad varētu. Tāda varētu, jā. Bet ar overtime. Es neticu pamatlaikam. Ah, okay. Bet, nu, jebkurā gadījumā tas fināls, ko es domāju, pirms turnīra vairs nav iespējams. Kanāda ar ASV nevar tikties finālā. Oh. It is what it is. Bet tā tad Zars, kur ir Somijas. Nu, Somija, Zviedrija un Čehija, Šveica. Tas ir tas viens Zars uz finālu. Kas tur ir finālā? Es saku Čehi. Tā, varēs Čehija, Šveica, Somijas. Mhm. Čehija pret Kanādu. Nu, es teiktu, tad fināls ir Čehija, Kanādā. Tad Kanāda revanšējās par zaudējiem grupu turnīrā un viss skaisti nostāsts turnīrs. Jā, kaut kur dzirdēts stāsts. Jā, tā varētu būt. Patika, es domāju, ka tas stāsts reāli tā arī notiks. Jā, viss ticamāk tāds arī būs. Izklausās pēc tādas stāsts. Un Latvija divās. Uz top un bronzas spēlīte. Kurš mums iepēc bronzas amerikāņi tiksies ar tev domāto Zviedriju vai mans domāto Somiju? Zviedri. Tad paņem Zviedri, jā. Eiropa paņem, nē, mamīši paņem savu bronzu. Jā, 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 es ar tādu. Kanāda, Čehija, ASV. Bās, kā amerikāņi beigās uzvilks tos kanādiešus. Tāds apsets būs, ej tu nost. Es tā sāku skatīties. Es drīzāk domāju, ka Slovāku varētu uzvilkt. Kanādiešu nekā Amerikā. Nē, tu beidz. Es drīzāk saku, nē, es drīzāk, nu, es reālāk saku, ka ir Slovākiem nekā Amerikā. Saimi, ASV hokejam, fuj. Nu, šajā studijā tu šitā izrunājies. Pret ASV hokeju. Aizmirms jau sprāks. Forš aizsarga augumā maziņa, bet nu, tas nekas. Vārtsargam, labi, kuram vārtsargam tu vairāk tic? ASV vai Slovāku? Nu, es ticu Slovāku vārtsargam. Bet arī pasties kanādiešu amerikāņu vārtsargam, kuram tu tic vairāk? Es varu nevienam. Nevienam, nu tieši tā. Nu, amerikāņu makā laukumā ir ko piedāvāt vairāk. It kā jā. Jā. Bet nē. Es... Let's see, būs interesanti. Kā pāras prognozes atšķirās. Jā, nu, jā, izņemot to, ka mēs trīnāk pateicām vienādu, vai nepateicām beigās vienādu. Nē, tam nevar būt. A, ne, vai. Nē, nu, es saku trīnieks. Kanāda, Čehijas. Liecies mierā, taču. Ā, kādā šī. Labi. A? Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Jā. Vēlreiz. Laimīgi jums jauno. Jā. Skatāmies hokeju. Jā. Baudam dzīvi. Jā. Tehniķi, lai veicās darbos. Paldies. Tava darba diena var sākties. Jā. Tā, ka šitā neskaidījās viņam darba dienu? Es nezinu, viņam bija tad... Nu, Moši viņš tā strādā arī. Nē, man ir. Gara diena priekšā. Gara nedēļā. Garš gads. Ai, labs ir līdz nākamajai reizē. Čau.